Ja mēs runājam par cilvēkiem ar garīgā rakstura traucējumiem, ieskicējiet lūdzu to ainu situāciju tieši šim brīdim šai sabiedrības grupai, cik aizsargāta tā pie mums šeit Latvijā ir? Gan Latvijā, gan arī daudzās Eiropas un pasaules valstīs šī ir ļoti maz aizsargāta cilvēku grupa. Un cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem nereti piedzīvo dažāda veida tiesību aizskārumus un ierobežojumus īstenot savas cilvēktiesības tādā pašā mērā, kā citi sabiedrībā dzīvojošie cilvēki. Un tāpēc mums ir svarīgi apspriest šo cilvēku aizsardzības jautājumus, un ne tikai apspriest šo cilvēku aizsardzību, bet ar šiem cilvēkiem apspriesties, jo mūsu simpozijā un konferencē arī tiks pārstāvētas pacientu organizācijas, un tieši paši cilvēki, kas cieši no garīga rakstura traucējumiem, arī uzstāsies un sniegs savus priekšlikumus par to, kā mēs varētu turpmāk uzlabot veselības aprūpi šajā jomā. Kas varētu būt tie būtiskākie iemesli, kādēļ Latvijā šī sabiedrības grupas no cilvēktiesību pārkāpu un aizkārumu ir visai bieža parādība? Tie iemesli ir salīdzinoši vairāki. Tas, ko mēs zinām, garīgās veselības aprūpei vienmēr gan Latvijā, gan citās valstīs ir daudz mazāks finansējums nekā citām veselības jomām. Ļoti izteikts ir darbinieku un arī darbinieku kompetenču trūkums šajā jomā. Tas, ko mēs redzam gan Latvijā, gan citur, ja tas progress, kas notiek nozarē, ja salīdzinot ar citām veselības aprūpes nozarēm, ir lēnāks un tāds mazāk progresīvs, ja mēs salīdzinām ar citām jomām. Un vēl kas ir jāņem vērā, ka šī cilvēku grupa, kas cieši no garīga rakstura traucējumiem, jau ir ļoti liela, jo faktiski tas, ko mēs zinām, gan arī katrs cilvēks dzīves laikā sastopas ar garīga rakstura traucējumiem. Un tāpēc ja ir bērni, kas cieši, ir jaunieši, kas cieši, ir cilvēki darbspējīgā vecumā. Un, protams, arvien vairāk gan Latvijā, gan pasaulē palielinās cilvēku gados grupu, kur, protams, garīgi rakstura traucējumi izpaužās daudz un dažādā veidā un rāda, kā mēs sakam, slogu gan šiem cilvēkiem, viņu ģimenēm, gan sabiedrībai kopumā. Un mums ir jārūpēs, lai mēs šo slogu mazinātu un lai mēs šos cilvēkus, pēc iespējas vairāk varētu radīt viņiem labas dzīves apstākļus, jo tā mēs iegūstam visi, gan šie cilvēki individuāli, gan mēs kā sabiedrība. Jūs jau pieminējāt arī tātad citu valstu praksi piemērus. Varbūt, ka ir kādi, tā teikt, labie piemēri no citām valstīm, no kurām mēs varētu kaut ko aizgūt, mācīties tieši, ja mēs runājam par garīgās veselības aprūpi. Jā, mūsu gan simpozijas, gan konference ir tieši veltīta tam, lai mēs dalītos un apspriestu tos labas prakses piemērus, kas būtu izmantojami gan stacionāri slimnīcu apstākļos, gan sabiedrībā, gan augstskolā, gan informēt sabiedrību, jo ir, protams, ir daudz klinikas pasaulē, arī Eiropā strādā pie tā, lai mazinātu piespiešanu psihiatriskās slimnīcās, lai palīdzētu cilvēkiem rīkoties saskaņā ar savām vēlmēm un vērtībām. Un tie piemēri mums ir jāstāst citiem un jāievieš tajā skaitā Latvijas ārstniecības iestādēs. Viens, piemēram, ir no tiem piemēriem cilvēka dzīves laikā, ja viņš izsaka savu gribu par to, kā viņš gribētu, lai viņa aprūpa tiek organizēta, tad tajās situācijās, ka viņš slimības dēļ ir ierobežots, izteikt savas vēlmes, tad mēs iepriekš izteikto gribu varētu ņemt vērā. Jā, otrs labais piemērs ir tie piemēri, kur cilvēki ir garīgi rakstura traucējumiem, tad, kad viņi jūtas pietiekami labi, viņi strādā kā pedagogi, kā treneri, gan psihiskās veselības aprūpes sniedzējiem, gan citiem, piemēram, sociālajiem darbiniekiem, lai parādītu to savu vajadzību un nepieciešamību gan veselības, gan sociālās aprūpes jomā. Tā kā
mums ir ļoti svarīgi panākt šo cilvēku pilnvērtīgu iekļaušanu visos procesos, tajā skaitā arī izglītībā. Viena no iemestām jūs minējāt, protams, finansējumu, kas varētu būt, kas varētu radīt to situāciju, esam tur, kur esam, bet ja mēs paraugāmies tieši par finansējumu cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem, kāds tas ir pat labāk un ko signalizē, piemēram, nākamā gada valsts budžets, vai tur jau ir skaidrs, apmēram tā virzība, vai tiešām būs kaut kāda attīstība vismaz šajā nozarē? Es neesmu to pēdējo budžeta cifras, neesmu pētījis tieši šajā jomā, bet tas, ko mēs redzam kopumā, tad, un ko es vēl gribēju teikt, jā, ir šajā budžetā ir pozitīvas ziņas, piemēram, tiek paredzēts finansējums, lai attīstītu sabiedrībā balstītus pakalpojumus cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem. Savukārt, ja mēs palūkojamies uz tieši uz cilvēku veselības aprūpi stacionārās ārstniecības iestādēs, tad skaidrs, ka mums ļoti pietrūkst tam, lai cilvēkiem būtu pieejama dažāda rakstura ārstēšanas pakalpojumi, jo tas, kas Latvijā ļoti raksturīgs un ko mums vajadzētu, ar ko mums vajadzētu cīnīties, mēs ļoti daudz lietojam medikamentus, bet cita veida ārstēšanas līdzekļi ir daudz mazāk pieejami, nekā viņi būtu vajadzīgi. Un tā ir tāda viena liela problēma. Kas ir tie citi? Cilvēkiem ar garīgu raksturu traucējumiem ir svarīga šī specializētā rehabilitācija individuāli piemērota. Ir vajadzīga gan psihologa palīdzība, gan ir vajadzīga dažāda veida arī ergoterapeitu palīdzība, lai šie cilvēki pēc iespējas labāk varētu dzīvot ar šiem saviem traucējumiem un lai tie traucējumi pēc iespējas mazāk, jā, atņemt viņiem tās cilvēkam svarīgās spējas. Jā, jau minējāt šodien un rīt simpozijas un konferences garīgās veselības aprūpēja veltīta pasākuma. Jūsuprāt, kad Latvijā cilvēki ar garīgu raksturu traucējumiem jutīsies aizsargātāki un mazāk izolēti sabiedrībā? Mēs gan Latvijas universitātē, gan arī kopumā, mācam jaunos mediķus, mācam citus speciālistus un tiesībsargs strādā, lai aizsargātu šos cilvēkus gan sabiedrībā, gan ārstniecības iestādēs. Mēs ejam mazus solīšus uz priekšu, lai mēs sasniegtu pēc iespējas lielāku aizsardzību. Bet varētu būt lielāki soļi, ja? Varētu būt lielāki soļi un tam ļoti svarīga ir tāda kopīga mūsu vienošanās, ka mēs gan kopīgi ieguldīsim savu potenciālu, gan zinātnisko, gan izglītības potenciālu, gan veselības aprūpas potenciālu, lai mainītu to pieeju, lai mēs tiešām skatītos, ko mēs sasniedzam ar garīgās veselības aprūpas pakalpojumiem. Jo kas ir Latvijā raksturīgi, ka mēs vairāk skatāmies kvantitatīvi, cik pacienti pavada gultas dienas slimnīcā un cik daudz un kādi medikamenti tiek piedāvāti, bet mēs ļoti maz, par daudz maz pētam to, vai mēs, kādā veidā mēs palīdzam šim cilvēkam, vai tas, ko mēs esam ieguldījuši, kādus rezultātus tas mums dod. Šeit noteikti arī atslēgas vārds varētu būt konstruktīvs dialogs gan no politikas veidotājiem, ekspertiem, protams, arī pacientu organizācijām. Un ļoti ceram, ka šāds konstruktīvs dialogs un analīze būs arī šajā simpozijā un konferencē. Un paldies šorīt, ka bijāt pie mums. Paldies.